Vai tu tici mīlestībai? Bet varbūt šis vārds ir kārtējais mēģinājums manipulēt ar cilvēkiem. Kas īstenībā ir mīlestība? Esmu jezuīts priesteris Jānis Meļņikovs un šī ir svētdienas doma. Mīli Dievu pāri visam un tuvāko kā sevi pašu. Šādi reliģiskā kontekstā skan aicinājums uz mīlestību. Jā, varbūt šis aicinājums var aizsīt nepatiku, nemieru, iebildumus vai kādas citas neviennozīmīgas izjūtas. Bet tāds arī ir šis aicinājuma mērķis. Vēl jau vairāk tāda ir mīlestības realitāte. Mīlestība jau pēc definīcijas nav un nevar būt neitrāla, abstrakta vai bezpersoniska. Tā nevar neietekmēt un neaizskart cilvēku. Par to vislabāk pārliecinamies, kad piedzīvojam mīlestību, kad to piedzīvojam personīgi. Tā ir nekontrolējama un brīžiem pat sirdi plosoša. Bet tik pats kaudri par to pārliecinamies tad, kad zaudējam mīlestību vai kaut ko ļoti dārgu un svarīgu. Tad tieši sāpes ir tās, kas norāda uz patieso mīlestības ietekmi. Un šajos brīžos vismazāk gribas dzirdēt tādus apgalvojumus, kā vispāries, katram mākonītim ir sudraba maliņa vai kaut ko tamlīdzīgu. Ja iztukšojam mīlestību no visa, kas ir plosošs un nekontrolējams, tad mēs tai atņemam arī to, kas mīlestību padara par mīlestību. Tā kļūst tikai par mīlestības ideoloģiju, kas dažādos veidos mēģina pasniegt un popularizēt mīlestību, kas ir pāri visam, kas ir bez neērtībām, droši un bez apgrūtinājumiem, ciešanām vai saistībām. Šāda ideja nav reāla, jo mīlestība nāk līdz ar attiecībām, ar saistībām, priekiem un bēdām, ar tiesībām, bet arī ar pienākumiem. Mīlestība pastāv tikai kopā ar attiecībām, saistībām. Tā ietekmē un dažu brīdi to raksturo tādi vārdi kā ciešanas, sāpes, upuris, bet, protams, arī laba sajūta, pacilātība, maksimāla aizrautība un tamlīdzīgi. Tomēr, ja to visu atņem, tad šīs jūtas var nosaukt visādos citādos vārdos, bet tikai ne mīlestība. Tā vien šiet, ka mīlestība nav dabiska, un mēs varam uz mīlestību skatīties kā uz spēju. Tā ir ļoti cilvēciska spēja, bet kaut kādā ziņā nedabiska un pašsaprotama. Jo tā pieprasa pārkāpt sevi, iziet no sevis, pretī otram mācīties un strādāt ar sevi. Tā pieprasa tiekties pēc kaut kā, kas ietver procesu un pūles. Teilērds Dešardens ir teicis, kādu dienu pēc tam, kad mēs būsim iemācījušies pārvaldīt vējus, viļņus, spaisumu, bēgumu un gravitāciju, mums būs jāiemācis pārvaldīt dievišķo mīlestības enerģiju. Un tad, otro reizi cilvēks vēsturē, cilvēks būs atklājis uguni. Cilvēks var pārvaldīt dabas procesus, veikt zinātniskus un tehnoloģiskus atklājumus un sasniegumus, bet lielākais sasniegums, tehnoloģija un māksla ir mīlēt, kas katram pašam ir jāatklāj un kas ir pats lielākais no atklājumiem. Vai tu esi atklājis šo uguni, kas ir mīlestība? Kāda tā izskatās? Čau, esmu jezuīts priesteris Jānis Meļņikovs. Ja svētdienas doma ir kļuvusi arī par tavas ikdienas impulsu, tad apsver iespēju atbalstīt. Ej. Uz svētdienas doma.